kolekcionējat, ja tā varētu izteikties arī tos ievērojamos viesus, teiksim, tajā laikā, nu es nezinu, kas tur bija karals, Zviedrijas karals te kaut kad viesojās pie Ulmaņa, tur kaut kāda tāda arī ir. No tie, vai no mūsu laiku arī, piemēram? No mūsu laikā, manā laikā, cik es vadu šo viesnīcu, tur tas slavenākais viesis, kurš ir apmeties, ir jau bijis Albāno dziedātājs itāļu. Bet pirms manis, es zinu, ka tur ir Anglijas karaliene apmetusies. Tāpat kas Elizabete. Jā, tad tur ir Dalai Lama gulējis mūsu prezidenta numuriņā gultā, ko mēs tik vienmēr sakām, ka šeit viņš gulēja ekskursijās, kad vadājām. Nu jā, un nu, skats šobrīd no šā brīža. Restorāns 7. Stāva arī ir nu, tāds, domāju, leģendārs, jo tas ir skats uz brīvības pieminekli, jo līdz ar to mēs tā kā arī ļoti, esam ļoti patriotiski, jo mūsu viesiem patīk no rīta ēst brokas, skatīties uz pieminekli un nu, tā fotografēties uz brīvības pieminekļa fonu. Viņa ēd brokas latviskā gaumē. Jā. Viespienu sīķi. Viespienu sīķi, jā.